Re! Viss ēters ir te! Rīgā sāksies NATO ārlietu ministru sanāksme. Tā ilgs 2 dienas un alianses spriež gan par to, kā pielāgoties jaunajiem izaicinājumiem, gan kā atbildēt uz draudiem pie NATO austrumu robežām. Jā, un šajā vakarā studijā esam aicinājuši mūsu kolēģi Inu Strazdiņu, kas kopā ar kolēģi Ginto Moliņu šodien seko līdzi NATO sanāksmes notikumiem. Labvakar, Ina. Ar Gintu sasveicināsimies un uzdosim jautājumus nedaudz vēlāk, bet tātad zīmīgā laikā notiek šī NATO sanāksme Rīgā arī brīdī, kad jādomā par šo jauno stratēģiju. Kā ir iesācies šis nozīmīgais darbs Latvijā? Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jāteica, ka ārlietu ministriem ir nācies izbaudīt to, ko viņi izrādās daudz bija vēlējušies, kārtīgu sniegu. Un tiešām Latvija viņus ir sagaidījusi ar savu īsto seju, kārtīgu puteni, bet arī darbs ir sācies. Jau no paša rīta ministri ir satikušies, protams, ir bijušas oficiālās fotogrāfijas un sarūkošanās un tamlīdzīgi, bet šobrīd izskatās, ka mūsu kolēģiem Gintam ir tiešām viss svaigākie jaunākie jaunumi, ko vēstīt tieši no sanāksmes mājas. Jā, sveiks, Ginta, vai un par ko ir izdevies vienoties NATO amatpersonām, proti ārlietu ministriem? Labvakar, labvakar, skatītāji. Jā, NATO ārlietu ministri šodien viņiem jau bija pirmās diskusiju sesijas un galvenā uzmanība bija pievērsta notikumiem tepat netālu no mūsu robežām, pirmkārt Baltkrievijai. Un NATO ģenerāls sekretārs Stoltenbergs preses konferencē, kas noslēdzās vēl nesen, stingri nosodīja Baltkrievijas hibrīdu uzbrukumus pret Baltiju un Poliju, solot arī, ka NATO ir pilnībā solidārs un atbalsta savus sabiedrotos šeit. Un otrs jautājums, protams, Krievijas karaspēka koncentrēšana pie robežām ar Ukrainu. Tas bija ļoti būtisks temats, par ko tika runāts. Ģenerāls sekretārs brīdināja, ka NATO ir gatava rīkoties, deva šādu brīdinošu signālu Krievijai, ka NATO ir gatavs par gan politiskus, gan ekonomiskus soļus tās dalībvalstis. Un viņš arī atgādināja, ka NATO dalībvalstis kopumā saftāda 50% no pasaules iekšzemes koprodukta, tādēļ ar to Krievijai būtu jārēķinās. Lūdzu, paklausīsimies Stoltenberga teikto par situāciju pie Ukrainas robežām. The situation in and around Ukraine remains fluid and unpredictable. Situācija Ukrainā un pie tās saglabājas mainīga un neparedzama. Nav nekādas skaidrības par Krievijas nodomiem. Redzam neparastu un būtisku spēku koncentrēšanu. To pavada sakāpināta retorika un dezinformācija. Krievija jau iepriekš ir izmantojusi spēku pret Ukrainu un citiem kaimiņiem. Šodien ministri apspried situāciju, esam vienoti atturēt Krieviju no jebkādām turpmākām agresīvām darbībām. Aicinām Krieviju būt caurskatāmai, mazināt spriedzi un deeskalēt. Par jebkādu agresiju pret Ukrainu Krievijai būs jāmaksā augsta cena. Tāds lūk brīdinājums no NATO Krievijai. Tajā pašā laikā NATO ārlietu ministru sanāksme nozīmē ne tikai kopējās diskusijas, bet arī iespēju tikties divpusējās sarunās pārunāt divpusējas jautājumus. Un arī ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens, kas, protams, arī atrodas šeit, ieradās jau šorīt, tikās ar Latvijas augstākajām personām, gan prezidentu, gan premjeru, gan arī ārlietu ministru, lai tāpat apspriestu drošības situāciju reģionā. Un šajā sarunās, protams, kā šķita, ir Latvijas un ASV intereses un mērķi ir ļoti līdzīgi, un tādēļ sarunas bijušas ļoti labas. Un Blinkens ASV vārdā apliecināja, ka savienoto valsts solidaritāte pret Baltijas valstīm saglabājas tikpat stingra un spēcīga, kā bijusi līdz šim. Lūdzu, Blinkens teiktais. From autocratic governments that seek to erode. No autokrātiskām valdībām, kas cenšas graut uz starptautiskajiem noteikumiem balstītu kārtību, līdz Covid-pandēmijai un klimata krīzei, katrā no šīm jomām ASV un Latvija ir cieši sabiedrotas. Mēs zinām, ka neviena valsts viena pati nevar stāties pretī šiem izaicinājumiem, tāpēc prezidents Baidens ir izvirzījis par savu misiju dot jaunu stimulu mūsu aliansēm un partnerībām, vēlreiz apliecināt mūsu saistības NATO. Tieši ar šādu vēstījumu šodien dalījos, tiekoties ar prezidentu Levitu,
premjerministru Kariņu un manu draugu ārlietu ministru. Mūsu apņēmība ir dzelžaini stingra attiecībā uz Baltijas drošību un 5. pantu, ka uzbrukums vienam ir uzbrukums visiem. Mēs zinām, kad mūsu sabiedrotie ir spēcīgāki un drošāki, tādi esam arī mēs. Un pat laba ārlietu ministri ir atrodas oficiālajās vakariņās, kur savukārt saruna tēma ir NATO strateģiskā koncepcija, kas ir viens no šīs sanāksmes galvenajiem tematiem studijā. Jā, paldies, Ginta, tev par šo reportāžu līdz šim brīdim, bet, Ina, atgriežoties arī pie taviem novērojumiem un tam, kā arī tos sekojas visu dienu līdz, vai ir jau izskanējuši kādi pirmie vērtējumi par to, kā ir veicies ārlietu ministriem līdz šim? Jā, nu šobrīd vēl notiek tiešām šīs darbs, no arī žurnālistiem slēgtās telpās. Mēs īsti nezinām, ko šobrīd tieši ministri runā savā starpā, bet tas, kas ir jūtams, ir, ka par spīti, varbūt arī zināmā mērā pateicoties šim fonam, kas šobrīd ir, gan situācijā uz Baltkrievijas robežas, gan situācijā Ukrainā, ir ļoti jūtama šī vienotība valstu starpā, tiešām tāds kodols NATO alianses apņemšanās būt tādai spēcīgai arī šajā situācijā. Ina un Gins jau pirmie pieminēja šīs arī vakariņas, kurās ministri runās par šīm iespējamām pārmaiņām NATO drošības koncepcijā, kas ir šīs sanāksmes viens no būtiskākajiem jautājumiem. Vai tev ir zināms vai iezīmējis jau kaut kādi virzieni, vai kas tad varētu būt tās pārmaiņas, kas šajā koncepcijā varētu notikt? Jā, tiešām, Jāni, par to šodien faktiski ik katrs izteicās, kuru mēs uzrunājām, un paralēli šim oficiālajam darbam ATA centrā, kur tātad ir ministri, notika arī citur Rīgā ļoti interesanta starptautiska eksperta konference, ko rīkoja Latvijas ārpolitikas institūts sadarbībā ar ārlietu ministriju un NATO, un tur piedalījās arī NATO ģenerāls sekretārs un arī ļoti daudz viedokļu līderi tiešām no visas pasaules, un tur tieši ļoti daudz runāja par šo strateģisko koncepciju, kā tā varētu izskatīties nākotnē. Un skaidrs ir, ka tā mainīsies, jo līdz šim NATO ir gājis tādu savu ceļu, bet izskatās, ka šo izaicinājumu ir vairāk. Un mēs aicājām Spānijas ārlietu ministram José Manuelam Albaresam, kāds varētu būt šīs izmaiņas, jo tieši viņa valsts, Spānija, būs tā, kas uzņems NATO valstu vadītājus Madridē jau vasarā, un NATO samitā paklausīsimies, ko viņš sacīja. Madrids samits, kurā mēs apstiprināsim jauno strateģisko koncepciju, nebūs parasts samits. Tas būs izšķiroši. Mums ir jāņem vērā visas mācības, kas gūtas. Aiziešana no Afganistānas, tas, kas notiek uz robežas starp Baltkrieviju un Austrumvalstīm, jo visus šos hibrīdu uzbrukumus ir jāintegrē strateģiskajā koncepcijā. Un arī mums ir jāskatās dienvidu virzienā, jo tas, kas tagad notiek uz Austrumu robežas, var notikt arī dienvidu. Un mums ir daudz izaicinājumu arī Āfrikā. Jā, un arī šai Gīns jau arī pieminēja, un arī mēs esam pieminējuši vakar piesakot šo sanāksmi un samitu par Krievijas lomu attiecībās ar NATO, un tik runās daudz par to, ka šajā iepriekšējā stratēģijā Krievija ir dēvēta kā partneris. Vai ir zināms, kādā veidā varētu tikt mainīts šis definējums, un ja jā, tad kā Krievija tiktu dēvēta turpmāk? Jā, skaidrs ir viens, ka partneris vairs nebūs. Vismaz šajā situācijā un tas, ko šobrīd redz gan politiķi, gan eksperti, ka Krievija nosaukt par partneri ir grūti, maigi sakot, un līdz ar to mainīsies šis definējums. Mēs vēl nezinām īsti kā, bet lūk, ko sacīja James Apaturais, kurš ir NATO pārstāvs, ļoti pieredzējis un arī strādā pie šīs koncepcijas, un lūk, kāds viņa vērtējums attiecībā pret Krieviju. In the current strategic concept, Russia is listed as a Pašreizējā strateģiskajā koncepcijā Krievija tiek dēvēta par partneri, un tehniski tā tas tiešām bija, jo mums bija daudz partnerības vienošanās ar Krieviju un sadarbība, kas viss ir beidzies. NATO ģenerālsekretārs tagad runā par strateģisko konkurenci, un Krievija ir daļa no tās. Un Krievija pilnīgi noteikti ir drauds visām dalību valstīm dažādos veidos. Bet mēs arī gribam dialogu ar Krieviju. But we also want dialogue with Russia.
Jā, dialogu, kā arī Džeimss Apatūrai sacīja, lai saprastu vismaz viens otru un izslēgtu vēl tālāku attiecību, teiksim, tādu krīzi. Bet, protams, NATO samits turpinās, NATO ministru sanāksme šeit Rīgā turpināsies arī rīt, un būs īpaši tikšanās arī ar Ukrainu un Gruziju, kas ļoti vēlas iestāties aliansē, un tātad ministri tiksies arī ar šo delegāciju vadītājiem. Paldies, Inu. Jā, Inu, paldies tev tiešām. Gaidīsim, kā tad būs šie rezultāti. Droši vien šie vērtējumi vēl visu turpmāko nedēļu gan jau, kad neiz.